Pirmais sauciens pēc palīdzības ugunsdzēsēju un glābēju dienestā atskan pulksteni 17:46. Pēc 14 minūtēm 18. Notikuma vietā ierodas pirmā ekipāža ar glābējiem. 8 minūtes vēlāk 18:08 atbrīvo pirmos cietušos. Un 18:18 pienāk pirmā sēru vēsts no drupām iznests bojā gājušais. Nelaimes vietā ierodas arvien vairāk cilvēku, kas meklē savus tuviniekus un neatrod. Iepirkās iegājus 5 minūtēm trijiem tomātiem pakaļ. Daudzi stāvvietā atpazīst ģimenes locekļu vai draugu atstātās automašīnas, tātad viņi ir veikalā, bet uz telefona zvaniem neatbild. Izskrēja no mašīnas, iegāja veikalā un bērni visi vienkārši redzēja, kā veikals sabrūk. Un labi, ka bērni neiegāja līdz, tas ir laikam tāds maziņš mierinājums. Pulksteņ 19:04 notiek otrais jumta iegrūvums, gandrīz divreiz plašāks par pirmo, un šoreiz cieš arī 12 glābēji. Trīs no glābējiem ir gājuši bojā – kapteinis Vilnis Šteinītis, virsleitnants Edgars Reinfelds un kaprālis Sergejs Ižiks. Pulksteni 21:27 ar ceļamkrānu sākt pirmā paneļa pacelšana. 36 minūtes pēc pusnakts, apkopojot informāciju, secina, ka no drupām iznesti 35 cietušie un 6 bojā gājušie. Tuvinieki tos cenšas atpazīt, sākumā pēc fotogrāfijām, tad tiek aicināti uz speciāli ierīkotu dzeltenu telti, lai klātienē identificētu bojā gājušos. Lūdziet Dievu par Elgu, lai viņa būtu dzīva. Līdz pulksteni 5:26 trešajā glābšanas darbu dienas rītā atrasto mirušo skaits ir sasniedzis jau 52. Pulksteni 7:48 konstatē, ka vienā no konstrukcijām radusies plaisa. Visas darba grupas tiek izvestas ārā. Ap 11. Sāka demontēt ēkas bīstamās daļas. 14:49 pēc ekspertu sniegtā vērtējuma pagrabā uzstāda balstus paneļu stiprināšanai. Gandrīz divās diennaktīs kopš traģēdijas brīža līdz pulksteni 17:30 ir atrasti pēdējie bojā gājušie un kopējais skaits 54. Pārmeklējumā platība vēl 80 kvadrātmetri. Tad 17:52 notiek trešais jumta iegrūvums. Lai gan šoreiz par laimi iegrūvumā cietušo nav, pulksteni 19. Tiek paziņots par darbu pārtraukšanu līdz nākamās dienas rītam. 24. Novembrī pulksteni 7:09 darbi atsākas, tiek pārbaudīta būvkonstrukcijas stabilitāte un vēlāk sāk demontāžas darbus. Kā fiksēts krimināllietas materiālos, 25. Novembrī pulksteni 15:40 glābšanas un meklēšanas darbi beidzas. Kopumā tie ilga 93:54 un tajos piedalījās 557 cilvēki. Cik patiesībā cilvēki, cik tas ir ļoti, ļoti sāpīgi. Cik tas ir sāpīgi bijis par tiem visiem bērniem, kuri zaudējuši vecākus. Tas ir viss smagākais, jo man šķiet, ka neviens nav īsti izdomājis tādu receptu vai pieeju, kā viņiem varētu palīdzēt. Odita Krenberga, Latvijas televīzija.